Lai ko mēs dzīvē darītu, svarīgs ir mūsu mīļoto cilvēku un draugu atbalsts, un tas pats ir arī sportistiem. Vēl pavisam nesen ciemojāmies pie basketbolista Ronalda Zaķa un viņa ģimenes burvīgās sievas Ivitas un meitas Paulas. Bet šodien mēs ciemosimies pie basketbolista Mārtiņa Meiera un viņa draudzenes Anetes. Palūkosimies, kā viņiem šeit dzīvojas Ventspilī. Kopā es esmu ar Aneti, un visiem viņi ir pazīstami Ventspilī, kā Mārtiņa Meija ir draudzene. Bet tu arī pats spēlē basketbolu, varbūt pastāsti par savu basketbolu pieredzi Ventspilī, kā tu pat arī spēlē? Jā, nu es Ventspilī pirmo gadu spēlēju, jo es neesmu vietējais, esmu no Rīgas. Nu, izdomāju, vasarā tā kā bija problēmas ar celi, uztaisīta operāciju. Tad es tā kā izdomāju, ka, nu, es tā kā šaubījos spēlēt, nespēlēt, jo tā patās sāp tas cels un sapratu, nu, ka gribās uzspēlēt, kā tas ir citur kaut kur, kaut gan es jau zinu, kā tas ir citur, bet, nu, gribējās kaut ko savādāk un tad uzspēlēju. Vai var teikt, ka basketbols arī tev un Mārtiņu saved kopā? Kā vispār, jā! Tas bija tad, kad tas bija pirms, neatceros cik gadiem, bet, nu, sanāca tā, kad es ieklīdu kaut kādā zālē, un viņš tur spēlēja. Nu, tad es domāju, viņš jau tad Ventspilī, tad jau bija tas pirmais gadsiņam, tad es domāju, kas tas tāds ir, kad, nu, es nezinu tādu, jo parasti jau to mēram zinu tos basketbolus, ka to es redzēju, vai ko, ir sevišķi vienaudži. Es domāju, kas tas tāds ir, kas tas tāds ir, un tad beigās uzprasīja viņa komandas vienam, kuru es pazinu. Tad viņš man pateica, kas tas ir, un tad laikam arī bija ieminējies viņam, kad es esot prasījis, un tad tā sanāca. Un tad sākām sarakstīties, kā tas mūsdienās notiek caur draugiem LV. Un tad arī izvērtās tā, kā tas tagad ir. Bet tu diezgan ilgu laiku pavadīji ārpus Latvijas. Kā tās attiecības nebija grūti draudzēties? Nē, nu, protams, jau bija, jo mēs sākām draudzēties rudenī, oktobrī. Un tad tas gads pagāja, tā bija 12. Klase. Un tad tas gads pagāja, un tad es aizbraucu prom septembrī uz to Ameriku. Tad sanāca tā, ka bija tik pa vasarā mājās. Protams, jau bija grūti, bet, nu, labāks pārbaudījums jau nemēdz būt. Pastāst, ko tu darīji Amerikā? Jā, Amerikā es studēju mārketingu, biju koledžā, Džordžijas štatā. Un tur man bija 2 gadi, spēlēju basketbolu, tā bija tā kā tāda stipendija, nu, ja tu tiec komandā un spēlē, un labi spēlē, tad ir atmaksāta skola, nu, visa sadzīve, dzīvošana, un tā kā, nu, jā, un tad es aizbraucu, un tad bija tā kā koledžas apmērā 2 gadi, nu, kā jau katru koledžu. Izmācās 2 gadus, un tad tu var absolvēt. Un tā kā man jau sākt, jo tur slodzes bija šausmīgi, nu, ar basketbolu, viss jau tur pat nevar tos līmeņus salīdzināt, kā tas Latvijā, kā tur. Un tad beigās jau bija tā, ka ceļi sāka sāpēt, nu, ka nevarēja vairs panest, un tad bija tā, ka ielaida operācija, bija tas menisks. Un tad bija tā izvēle, ko darīt, braukt tā kā atpakaļ vēl uz universitāti, var tā kā palikt, bet, nu, veselība un sirds un viss pārējais, ka tomēr nē. Viss dabūju, ko gribēju, pieredzi, zin kā ir citur, un labs pārbaudījums, un dokuments dabūts. Un... Tu atgriezies atpakaļ Latvijā, pārcēlies uz Ventspili, tagad jūs dzīvojat kopā, kā tas ir savādāk, nekā iedomājusies? Nu, protams, tas ir dīvaini, jo 2 gadus tomēr prom, un nezinu, gadā 2 mēnešus satikties, un... Ir kā ir, bet, nu, tas ir īsmā plēna tas, ko mēs gribējām. Nu, tā kā mēs jau sākām, zin, draudzēties, tad jau tur runā, jā, ka gribētu tur kopā un ko, tur, ka tās rozā brīles, zin, ka dzīvot kopā varētu un ko. Un beigās tā arī sanāca, nu, viss tā kā notika, tā kā mēs to gribējām. Tad, protams, sākumā bija tik dīvaini pierast, zin, kā viens pie otru katru dienu parasti jau bija tas internets un tās īziņas. Un tagad kopā, grūti jau tagad vēl ir dīvaini, bet, nu, sāk jau pierast. Jums tādas savas režības ir, nu, kopā ceļaties, brokastis. Jā. Kāds ir sportists brokastis? Nu, ja ir svaigi gaļa, tad noteikti speķis ar olām. Tas jau ir standards, bet, nu, tā parasti cenšos kaut ko pamēģināt, piemēram, pankūkas uzcept. Tad dažreiz tā, kad varbūt tikā grib nesanāk celties, bet vienmēr jau sanāk, ka viņi piecelties. Tad, ka negribas, saka, kēloks spēt, zini, ar pienu uztaisīt. Tad kaut kāds maizīts, vismaz ļoti daudz ko brokastīs var uztaisīt. Bet, nu jā, olas ar speķi, tās ir tās, vismaz viņam, tās stāna ir brokastis. Un kā tev patīk Ventspilī?
kā rīdzniece. Vispār man patīk, tu mierīgs un sākumā bija grūti pieredzi, zin kā, ka visu laiku visur cilvēki un ko, bet tagad jau esmu tā pie šeienas pieredus, kad saibūtu uz Rīgu, man gribās braukt atpakaļ. Jo Rīga atkal viss, man liekas, skriena. Te tā, nu, tiešām tā mierīgi izēja, aizbrauc tur, šitur. Un... Bet, nu, vispār man patīk, jā, apstākļi un viss kā te ir sakārtot, smuki. Un... Vienīgi cilvēki varētu būt vairāk. Tu esi kulināre? Nu, vispār jau nē, bet, nu, man patīk. Pastāst par to basketbola dzīvi. Kā tur ir, jūs nesat basketbola arī mājās vai tas paliek tā ārpus mājām? Es skatos to spēli, man ir tā, ka es tur arī sežu un dabāju tur. Zini, ka tas savādāk, ka tu saproti, jo, piemēram, es nesaprastu no tā basketbola, es varbūt tā neiesprinti, jā. Ja? Mm. Bet, nu, tā kā es tur pat tam pievēršos, viņš atnāk mājās un, protams, ir tās sliktās spēles, kad galva nolaist, es negribu nevienu, bet man atkal tāds, davai visi apsēžamies un davai izrunā, kāpēc, nu, protams, es nevaru par viņu labāk zināt, bet es saku, kāpēc tajā situācijā tā, man nav mals izskaties, ka tu varēji tā vairāk, un es viņu pat, nu, pārjautāju, kāpēc tu šitā, un, nu, mums tas pārstrādā tā sarunāts, bet, nu, viņš zina, kad atnāk, ka viņš manīm izrunās to spēli, un viss nebūs tā, nu, kad es saprotu tev slikts, es nerunāšu ar tevi, jo bija tur baigā zaļa, bet tas vienmēr mums ir tā kā jāizrunā, un tad viss arī tā jauna diena, mēs neatgriežam to vakardienas spēli. Tu esi greizsirdīga. Nu, sākumā bija grūti, zini, ka tā uzmanība viņam ir visu laiku un ko, bet, nu, pie tā ir jāpierod, ja es... Nu, tu nevari, tas ir Latvijas izlasē spēle, un ja, ja katrs, kurš zina, kas ir basketbols un interesējās, viņš arī zina, kas ir Mārtiņš, un... Un, protams, viņam tā uzmanība būs vienmēr, un man vienkārši ar to jāsmierinās, vai to pieņem vai nē, bet nu, tas ir neizbēgami. Tā kā, bet nu, tagad jau es esmu tagad sākumā, protams, jau bija grūti, ko viņi tur skatās un viss, bet tagad jau ir mierīgi. Bet viņš ir greizsirdīgs? Nu, viņš dažreiz ir, jā, nu, viņš jau tā neizrāda, bet nu, mēs tā cenšamies, mēs esam par to runājuši, zin, par tām uzmanībām tur daudz, un tam mēs tā kā cenšamies vairs neiespringt. Nu, kas tur varbūt tā pastījās, vai tas tur to uzrakstīs, vai ko mums ir izrunāts šis temats. Un... Mm-hmm. Tagad tu vienmēr uzsver nogurs, nu, kad tu viņam pārmet. Tu vienmēr nogurs, tu man nekur neved, nav tev tā nekad. Nē, nu, zini, dažreiz tev izsprūk, zini, ka tu sēdi, pārgaidījies, viss. Dažreiz tev izsprūk tāds, ka pašam arī zini, kas noskaņojas vai ko nav, bet, nu, es jau pieredusi esmu visu. Nav jau tik trāki, protams, tas ir darbs un fizisks un grūti, bet tāpēc jau brīvdienas, un tad arī kopā kaut ko padarās. Tas jau tā kā režīmā brīvs, tad zini, ka kaut ko darīs. Tā kā visu laiku treningu spēles, un jau neko nesarunājam nemaz. Kā tava ikdiena Ventspilī, ka tu esi vien pat? Ko tu dari? Ceļos līdz ar viņu, protams, uztais brokastis, tad pavadu uz treniņiem, tad sanāk pēc tā mājas darba visādi uzkopu, tās veļas, viss ņēmas gaira. Un tad uz tirgu parasti jābrauc ir un jāizdomā, ko vakariņās, ko pusdienās. Šo tad viņš ēd ārpus mājas pusdienas ar visiem komandas biedriem. Un tad arī plusom vēl pašai savas lietas, jo Amerikā, nu, tas bija Amerikā, tās tiesības nepaspēja dabūt. Iesāku 12. klasē, bet, nu, nesanāca piebeigt. Kas tam tas pa slavas sienu tagad parādi? Sāk varbūt ar to gleznu? Tātad. Tu to taisīji. Tātad šī glezna, Mārtiņa māsa, viņa uzzīmēja, es nepateikšu kādos svētkos, varbūt Ziemassvētkos, varbūt dzimšanas dienā vai vārddienā. Es tiešām neatceros, jā, viņa ir māksliniece. Tad viņi tā nodarbojās bišķiņa to zīmēšanu arī. Un tad pārējās ir tādas medaļas, protams, ne visas, bet tās, kas šī gada laikā ir sakrājušās. Tātad šī, man liekas, ir visvērtīgākā. Paņemsim tātad BBL izcīnītā nesen. Atceries, ar kā tu uzņēmi to uzvaru un kā priecājies? Jā, tāpēc, kad es zināju, ka viņi priecājās un kad ir apmierināts, un tad es arī priecājos. Jā, šī, man liekas, ir tā vērtīgākā. Tad no visādiem turnīriem ir šī, es neatceros, no kurienes varbūt no Liepājas, ka viņiem bija tas, jā, Liepājā, ka viņiem bija trešā vieta pārbaudes spēle. Tas bija pirms sezonas, tad, kad viņi brauca, viņiem bija pirms sezonas kaut kādā Krievijā. Arī kaut kāds, Krievijā bija kaut kāds sabraukums, jā, tad tā ir šī medaļa. Šitā bija no Krievijas. Tev paši arī tur kādi? Jā, tad šis ir arī viss, kas ir sakrājies par šito sezonu, un šī ir manējā. Mēs dabūjām trešo vietu, kā viņi tas sanāk štātējā trešo vietu. Bet viņš seko arī līdz taviem panākumiem, kad tu spēlēji? Jā. Vai viņam neatlika laika? Nē, laiks viņam neatlika varbūt uz spēlēm.
laiks viņam neatlika uz spēlēm, bet nu tā, pat kad nesanāca uz spēlēm, tad uz treniņiem nāca, pasēdēja, paskatījās un, protams, arī, nu, tā kā online sekoja līdzi. Bet nu ritī, kad bija mums tās finālspēles, tad tur bļāva un sita pudelē, tad bija... Viņš uzpār tāds fans, es esmu ievērojusi, ka viņš nāk arī uz augstskolas spēlēm, viens no karstākajiem faniem. Jā, tie komentāri viņam ir fascinējoši, bet nu jā, tāds viņš mums ir. Uz ielas atpazīst. Jā, uz sevišķi Rīgā, nē, nu Ventspils tā neievēro, visi jau šim pieraduši varbūt, bet nu Rīgā ir tā, kad iet tad uzreiz viss, varbūt tāpēc, kad arī liels viņš ir, nu man jau it kā viss saka, viņš tik liels, viņš ir liels, bet man pašai neliekās, varbūt tāpēc, ka ceras gar, es nezinu, bet man pašai neliekas, ka viņš baigies milzēts. Ka mums ir apmēram tā, ka es neteikšu, ka viņš ir pārāks par manīm, es par viņu, bet mums ir tā, ka mēs esam vienlīdzi. Mēs viņš gan man var sadot, es gan viņiem var sadot, nu, ka mums nav tā, ka, nu, redz, tas tur tam zem, tupels tā, tur tā, mums ir tā vienlīdzīgi baigi. Tā kā, bet, nu, jā, es tev piekrītu, ka katram sportistam vismaz vajag. Zini, kā, protams, jau gribās aiziet patusot tur vairāk vai ko, bet man liekas, ka tā sieviete, viņa tā kā nostabilizē tur, nē, tur, nu, ne jau tā, ka ierobežo, bet, nu, Mēs nezinu, savādāk viņš jau nāk nogurs, ko tur viņš grib paēst, nezinu, ko viņš drēbs mazgās, nu, ka viņam, nezinu, jāpakārto dzīvoklis vai ko, nu, zinu, kā jau sportistam. Es domāju, ka viņam arī tīri tā, nu, tā kā arī vajadzētu tā kā dzīvē to sievieti.